Re, viss ēters ir te! Izglītības kvalitāte un konkurētspēja ir pamats mūsdienīgai un efektīvai tautsaimniecībai. Tāpēc ikviena reforma, kurā iecerēts uzlabot izglītības piedāvājumu Latvijā, būtu vērtējama plašākā valsts attīstības kontekstā. Liepājas universitātes padome, pamatojoties uz valdības lēmumu par šo universitāti reorganizēt, piedāvā veidot Kurzemes universitāti. Kāds būs šo pārmaiņu rezultāts? Ko tas mainīs studējošo iespējās izglītības konkurencē un arī reģiona attīstībā? To šorīt mēs pārnāsim ar Liepājas universitātes padomes priekšsēdētāju Andri Grāfu. Labrīt. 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 Noteikti jāatgādina, ka vēstures niedzas vismaz līdz pērniem rudenim, kad valdība atbalstīja ministrijas izstrādāto priekšlikumu par 4 tipu augstskolām, sadalot šo te modeli zinātnes, mākslu, kultūras, lietišķo zinātņu un lietišķo zinātņu augstskolas un universitātes. Tātad izskanē arī piedāvājums Liepājas universitāti pievienot kādai no zinātnes universitātēm. Te mēs gribētu sākt ar to precizējumu, kā no augstskolu reformas lēmumiem jūs nonācāt, vai tas varbūt jau bijis iepriekš izdomāts līdz šādam risinājumam, piedāvājumam apvienot reģionā universitātes, Kurzemes universitātes? Jā, valdības lēmums vienkārt ir pareizs tajā ziņā, ka reģionālās augstskolas vai jākoncentrē visi augstākās izglītības spēlētāji reģionā. Un attiecībā uz Liepājas universitāti pareizi jūs pieminējāt, tad valdības lēmums ir pievienot kādai no zinātnes universitātēm. Un jaunā Liepājas universitātes padome strādā dažus mēnešus un skatoties to tā ambiciozāk pēc 5-10 gadiem, kādas ir nākotnes studentu intereses un vajadzības, mēs konstatējam, ka tāda vienkārši pievienošana kādai no zinātnes universitātēm un ielikšana, tāda ķeksīša ielikšana, ka mēs esam samazinājuši augstākās izglītības institūcijas skaitu, nesasniegs tos mērķus, kādu Liepājas universitātes padome ir definējusi. Respektīvi, mēs vēlamies, lai mazinātos tāda sadrumstalotība visā Kurzemes reģionā. Mēs vēlamies, lai resursi, ko valsts iegulda augstākā izglītībā, lai viņi tiktu pārvaldīti efektīvāk, lai mēs arī pēc iespējas samazinātu administratīvos resursus. Un lai mēs izmantotu tās stiprās puses, kas ir visiem spēlētājiem Kurzemes reģionā. Un saliekot šos mērķus un diskutējot, mums bija, protams, vairāki varianti, vai iet šo pamatceļu, kas valdībā ir apstiprināts, vai piedāvāt alternatīvu, kas mūsuprāt ir valstiski pareizāks un pragmātiskāks, kur iegūtu visi studenti vai nākotnes studenti un arī reģiona ekonomikas intereses tādā ilgākā laika posmā. Mazliet varbūt plašāk par tiem praktiskajiem potenciālajiem iegūmiem. Jūs jau teicāt samazinātos administratīvās izmaksas. Kas vēl? Jā, tad praktiski tas nozīmē to, ka, piemēram, Liepājas universitāte un Ventspils augstskola. Abām augstskolām valdība ir apstiprinājusi arī tādus strateģiskās specializācijas virzienus. Un ko tas nozīmē, ka augstskolām jākoncentrējas uz noteiktām jomām, kur tad šīs studiju programmas īstenot. Un, ja mēs salīdzinām Liepājas un Ventspils piedāvājumu, tad būtībā šī strateģiskā specializācija ir ļoti, ļoti līdzīga. Piemēram, sociālās zinātnēs, gan Ventspils, gan Liepā īsteno tādus komerc, teiksim, biznesa vadības studiju programmas attiecībā uz humanitārajām zinātnēm. Tad mums ir arī abas augstskolas īsteno, piemēram, starpkultūra komunikācija Ventspilī, Eiropas studiju Liepājā. Un apvienojot šos spēlētājus un arī citus, teiksim, Latvijas universitātes filiāli Kuldīgā, mēs iegūstam precīzāku piedāvājumu, un lai nepārklājās šīs programmas, un studenti var izvēlēties tās studiju programmas, kas ir nepieciešams. Lai... Ko otra puse saka? Jo Ventspils augstskolas rektors ir ļoti skeptisks par šo. Arī eksperti ir bijuši visai noraidoši, cik es arī lasīju tur. Un konkrēti rektors bija sacījis, ka ieguvums neredzot no šādas apvienošanās. Tā nav tāda vienpusēja Liepājas ideja par ļoti labu sadalījumu starp studiju programmām, ko tā 50% gandrīz otra puse tomēr nesliecas piekristam. Jā, jāsaka, ka tā saruna procesa tikai šobrīd sākās, jo vakardien mēs esam nosūtījuši tādu oficiālu priekšlikumu gan ministrijai, gan valsts prezidentam, gan arī Saeimas izglītības komisijai, protams, visiem iesaistītajiem partneriem. Ar Ventspils augstskolu mums ir bijušas neformālas sarunas un durvis šai idejai aizcirstas nav. Ir, protams, arī skaidrs viņu mērķis saglabāt šo autonomu vai iet autonomās attīstības ceļu. Bet, ja mēs paskatāmies valstiski un pragmātiski attiecībā uz reģionu attīstību, attiecībā uz studentu skaitu, attiecībā uz studiju skaitu, šo programmu piedāvājumu un attiecībā uz to, ka augstākā izglītībā trūkst finansējums un visi par to runā, tad tas būtu valstiski pareizs lēmums. Nevis skatīties uz, teiksim, politiskās intereses, kas, protams, katrai pašvaldībā ir, nevis skatīties konkrēts tādus vēsturiskos parāžas, ka mums taču ir vienmēr bijusi augstskola, bet pacelties līmeni augstāk, ambiciozāk un tiešām valstiski apskatīties, kā augstākā izglītība varētu izskatīties pēc 5-10 gadiem. Tāpēc arī mūsu piedāvājums ir nevis iet ļoti
sasteigti, bet turpmāko 4 gadu laikā, izejot cauri katrai programmai, 26 programmas Liepājā, 17 Ventspilī, 5 Latvijas universitātes filiāles, tad kā mēs varam atrast šīs stiprās puses un viņas spēcināt? Un tas jau noteikti būs darbs 2 gadu laikā. Ja mēs skatāmies, kā jūs sakat, valstiski un kvalitatīvi par studiju programmām domājot, nereti no darba devējiem izskan pārmetumi par to, ka arī augstskolas īsteno programmas, kuras ir populāras, pieprasītas jauniešu vidū, jo nu, tādās ir vieglāk mācīties vai ir kaut kādā ziņā interesantāk mācīties, mazāk piepūles prasa, bet nav tādas studiju programmas, kas tiešām beidot to darba spēku, kas Latvijai būs vajadzīgs, lai pēc iespējas lielāku nu, arī iekšzemes koproduktu veidotu un vispār efektivitāti valstī kā tādai celtu. Jā, absolūti piekrīt šai tēzei un arī reģionāla augstskola devums. Tātad Kurzemes reģiona ekonomikā ir ļoti būtisks, un tieši reģionālās augstskolas, ja tās ir ļoti kompaktas, labi pārvaldītas un skaidras, spēj ātrāk pielāgoties tām darbtirgus prasībām, attīstības teiksim, nosacījumiem, kas attiecībā reģionā ir. Ko tas nozīmē? Ja mēs skatāmies Liepāja plus Ventspils augstskola kopā, tad mums ir ļoti plašs programmu piedāvājums, lai apmierinātu vietējā reģiona vajadzības, un mēs runājam par pedagogiem. Mēs runājam arī par inženieriem, mēs runājam arī par humanitāro zinātņu absolventiem. Un mēs, protams, skatāmies, kādas ir šīs nākotnes attīstības lielie akcenti. Šobrīd arī sadarbībā ar Liepājas pilsētas domi taps pētījums, lai saprastu, kādas tad ir tuvākā un tālāka laika šīs darba tirgus tendences, lai šīs augstskolas spēja pielāgoties. Un, jo nav jau jēgas turpināt visas tās programmas, kas ir īstenotas līdz šim, arī mūsu prioritāte ir veidot jaunas studiju programmas, skatīties, ko domā uzņēmēji, kādas ir pašvaldības noteiktās prioritātes, lai arī augstskolas spēj ļoti ātri pielāgoties. Tāpat tas pats darba tirgus, teiksim, ja skatāmies, piemēram, tas nozīmē, ka savā ziņā augstskola pavilktu to darba tirgu plašāku, vai darba tirgus būtu tas, kas motivētu šīs universitātes atrašanos Kurzemē. Es domāju par to, vai augstskolas esamība pati par sevi uzreiz nodrošina darba spēku, jauniešu izvēlēšanos palikt reģionā, nemigrēt uz centriem lielākiem. Šī tā saucamās policentriskās attīstības ideja, vai tas to nodrošinātu? Jā, absolūti. Šī policentriskās attīstības ideja ir ievīta Kurzemes universitātes attīstības šajā modelī, jo tiksim, šobrīd mēs skatāmies, ka pielāgojot programmas, 4 gadu laikā mēs varam dubultot studentu skaitu Liepājas universitātē. Ja mēs šos spēkus apvienojam, tad šis skaits varētu būt lielāks. Tā kā jā, ja augstskola reģionā nebūtu, tad noteikti šis jauniešu došanās uz galvaspilsētu būtu vēl izteiktāk. Vai šobrīd zīmējot to vīziju vairāku gadu perspektīvā ir skaidrs, nu kur piemēram būtu tā teikt galvenais birojs, kura tad būtu tā galvenā universitāte? Jā, skaidrs pie šāda modeļa un arī arī pasaules praksa rāda, ka ja vairākās pilsētās universitātē tiek īstenota, tad noteikti būs vieta. Katrā vietā būs savs atbildīgais cilvēks. Bet būs taču viens, kas ir atbildīgs par visiem, ne? Jā, protams, būs universitātes rektors. Par to sarunas nav bijušas, jo nav tas bijušas. Ir pēc 2 gadu perspektīva. Bet tas, ko es gribu uzsvērt, lai mēs vispār virzītos uz šos priekšu un šos mērķus varētu sasniegt, mums ir nepieciešams valdības konceptuāls lēmums. Ka tas ir tas mērķis, uz kuru mēs ejam. Ja šī mērķa nav un šis konceptuālais lēmums nav, tad joprojām ir ļoti liela nenoteiktība un katra no pusēm mēģina saprast, tad mēs ejam ar kopīgām programmām tikai kā labu gribu, vai mēs vajag lēmumu, lai šis 4 gadu jūs minētās diskusijas sāktu. Lai mēs iedarbinātu šos 4 gadus. Šobrīd daudz ideju, bet jāgaida tātad lēmumu, lai būtu konkrētāk. Par šodienu runājot, pavisam īsi gribēju pajautāt, Liepājas universitāte ir viena no jauno pedagogu kalves vietām, un pedagogu jautājums pat labi ir ārkārtīgi, protams, aktuāls. Kā jūs raksturot, kāda šobrīd situācija? Vai jau ir redzams, cik liela vispār ir interese uz nākamo studiju gadu? Tas ir viens, un otrs, vai jums ir informācija, cik no tiem, kas ir absolvējuši skolotājus, tagad arī reāli ies un strādās par skolotāju, cik liela daļa? Jā, nu šī situācija, protams, ļoti dažāda, man nebūs konkrēti skaļa statistika. Tā interese ir, un arī mēs attiecībā uz šo mācību gadu prognozējam lielāku pieaugumu, arī pedagoģijas programmās. Vairāk studējošo, viennozīmīgi, un tiešām tā interese ir. Par darba tirgu mums ir piemēri, kur ar doktora grādu, kas ir iegūts Liepājas universitātē, pedagogi strādā vispār izglītojošās skolās. Mums ir piemēri, kur šī, teiksim, sadarbība vai iegūt
iegūtā izglītība liedz, vai ir kaut kādi subjektīvi iemesli, kāpēc nestrādā savā profesijā. Tā kā tā situācija ļoti, es domāju, ļoti dažāda. Bet tiešām labā ziņa, ka šī interese pieaug, un ar tieši pedagoģijas blokā studentu skaits būs ievērojami lielāks. Cerams, ka no tās pieaugošās intereses arī vairāk jauno skolotāju tiešām skolās nonāks. Prognozēts rudenī šis valdības konceptuālais lēmums, jā? Jā, mūsu piedāvājums ir septembrī, jo sākotnējais valdības lēmums pirms gandrīz gada bija tāds, ka ir jāpieņem lēmums septembrī. Tā kā mēs esam sagatavojuši šo priekšlikumu tādu, lai mums pietiek vasaras mēnešos diskutēt ar partneriem un lai valdība var šo lēmumu virzīt uz priekšu. Un tas, protams, būs atkarīgs no izglītības zinātnes ministrijas par šo tēmu, kad tas notiks. Jaunais mācību gads nāks ar iespējām atvēzēties uz plašākām diskusijām par kurzem. Mēs ļoti